special house, jo tas ir mūsu tāds vārds, kas ir katram liekas tāds mīļš, jo tad mēs zinām, ka tā ir mūsu vieta. House ir jauniešu organizācija. Mēs esam nevalstiskā organizācija, kas mūsu mērķis ir, tā teikt, popularizēt Eiropas vērtības, Eiropas ideja kā tāda, lai jaunieši apzinās savu vietu šeit, vietu Latvijā, vietu Eiropā, un apzinās iespējas, ko gan Eiropa, gan Latvija var dot. Klubs Māja 2019. Gadā definēja misiju, kas ir, ka visi Latvijas jaunieši iesaistās un veido iespējas starptautiskai sadarbībai. Bet vairāk es teiktu, ka misija īstenībā ir tas, lai jaunietim būtu vienkārši iespēja iegūt starptautisko pieredzi un arī sniegt savu pieredzi citiem jauniešiem no citām valstīm. Klubs Māja ir vieta, kur jaunieši spēj realizēt savas idejas, pavadīt foršu laiku un galvenokārt veicināt savu izaugsmi. Tas ir galvenais un tas ir arī viens no maniem tagadējiem mērķiem. Es jūtu to, ka te uz to tiešām tiek fokusēts un ka par to jaunieši domā. Un ka šī ir organizācija, kas arī atbalsta jauniešu, ka nav tā, ka organizācija domā, ko viņi var dabūt ārā no jauniešiem galvenokārt, bet arī ko viņi spēj dot lielākoties. Pasākumi, ko mēs organizējam, ir dažādi. Tie ir semināri, konferences, respektīvi, jebkurš pasākumveids, ko var iedomāties, man liekas, Klubs Māja to ir agrvē vēl darījis. Mums pat ir bijuši teātra visādi braucieni, kur bija teātra izrauda, ko mēs izrādījām visā Latvijā. Mēs organizējam atpakaļ uz skolu Latvijā, sadarbībā ar Eiropas komisijas pārstāvniecību, veidojam podcastu. Mums ir ļoti daudz konferences tieši par demokrātiju, par pilsonisko līdzdalību, par to, par visām jauniešu iespējām, par to, ka viņi var izmantot Erasmus Plus projektus, braukt brīvprātīgajos darbos un turpināt sevi attīstīt un pilnveidot. Laikam patīk tie tādi mazie pasākumi, kur tu tiešām iepazīsti šos te biedrus labāk, jo es esmu apmeklējis gan kā vēl biedrus kandidāts, piemēram, pasākums, gan kā jau valdes loceklis, un tas ir tiešām, tu vienkārši, jūs visi jūt, tā sajūta, ka draugi ir sanākuši kopā un vienkārši iet kaut kādā pārgājienā vai kaut kādu, nu, tējas vakars, jeb kāds pasākums, un tas ir tiešām tas draudzības sajūta un tas foršais, es zinu, tā atmosfēra, to īsti nevar aprakstīt, mēs to saucam par hausa garu. Hausā ir tas hausa gariņš, ir tā sajūta, ko tu iegūst vienkārši ienākot telpā, kas ir pilna ar jauniešiem, kas mētājas ar cukuru, dar vis trakākās lietas un paralēli tur daži no mums tiekās ar Eiropas komisiju. Nu tā kā vienā mirklī mēs esam birojā un kopīgi dzeram tēju un ēdam vīnogas un otrā mirklī mēs esam ārlietu ministrijā un pārstāvam jauniešu viedokli. Ievelk jaunieši, tie, kas, kuriem tu saproties, un jūs saprotat, ka jums ir vienādas vērtības, vai arī vajag, ja ne vērtības, tad tas cilvēks, tie jaunieši iedvesmo. Un mani ļoti, ļoti iedvesmoja mani apkārtējie cilvēki, man apkārtējie jaunieši pulciņš, klubiņš. Tāpēc es kaut kā pavilkos, un tad man tika pastāstīts par to, ko esmu palaidusi garām savā jaunībā. Un tad saprotu, ka tagad ir tas brīdis, kad man ir jārīkojas, ka man ir jāizmanto manas iespējas. Un, diemžēl gadi iet uz priekšu, mēs kļūstam vecāki, tāpēc es vēlos 100% izmantot visas savas iespējas, ko man dod jaunatne. Un šobrīd ir arī tas, ka man liels gandarījums ir par darbu, ko es daru kopā ar jaunatni.
pēc katras konferences, pēc katra pasākuma, un es redzu, ka viņiem ir dzācis, un ka es esmu tā, kas iedvesmo viņus, un tas man liek mani motivē, liek man darboties uz priekšu. Klubs māja ir tā vieta, kur jaunieci iemācās pateikt savam līdzcilvēkam neatkarīgi no vecuma, dzimuma, rases vai jebkā. Čau. Pirmkārt, man liekas, ka čau ir universālais vārds, ko jāspēj pateikt cilvēkam jebkurā vecumā. Un iemācās uzrunāt cilvēkus uz tu, tāpat kā skatīties acīs un būt vienkārši pārliecinātam par sevi. Šī ir tāda vieta, kur saprast, ka neviens nav pārāks par otru. Mēs visi esam tā kā vienā pasaulē iemesti un cenšamies nonākt pie saviem mērķiem. Mēs pārstāvam Latviju, mēs pārstāvam jauniešu intereses un tas ir tā ļoti, protams, bailīgi no sākuma, ka tev ir tāda atbildība, bet tas ir arī tāds liels gods, varētu teikt, ka ir šāda iespēja. Un, ja jaunietim ir interese, varbūt ietajā bišķī tā teikt dziļāk, ka viņš vēlas cīnīties par kādām jauniešu tiesībām vai kurš par jebko, kas ir pozitīvs, tad mēs totāli atbalstam un, nezinu, dodam zaļo gaismu un ar visu, ko varam palīdzēt.